Jāņa Norviļa Madonas mūzikas skolē pēdējie gadi bijuši ražene nevien ar panākumiem dažādos konkursos, bet arī pedagogiem saņemot valsts augstāko apbalvojumu. Par sevišķiem nopelniem Latvijas valsts labā pagājušajā pavasarī ar triju zvaigžņu ordeņa piekto šķīru, ieceļot par ordeņa kavalieri, tika apbalvots Madonas pūtēja orķestra diriģents, pūšam instrumentu nodējas pedagogs Andrejs Cepītis. Savukārt šogad Latvijas valsts prezidents un ordeņu kapituls par sevišķiem nopelniem Latvijas valsts labā ar atzinības krustu ieceļot par atzinības krusta virsnieku apbalvojis mūzikas skolas direktora vietniece izglītības jomā Ingrīdu Gailīti. Man bija tas gods pavadīt viņus prezidenta pilī šo balvas pasniegšanu un es jau pats jūtos tik labi tajā visā pilī likās un tāds gods Madonai, jo kura vēl mūzikas skola var lepoties ar tik daudz augstākā apbalvojuma virsniekiem, teiksim, tas ir Artis Kumsārs, Andrejs Cepītis, Ingrīda Gailīte, es domāju, otra tāda mūzikas skola nav. Viens nav cīnītājs, ja nesaņems atbalstu un iedvesmu no saviem līdzcilvēkiem, tad jau arī tās lietas nenotiks. Tā kā es esmu pateicīga arī savu kolektīvam, es mani Alleža ir atbalstījis, jo nu, vienam būtu grūtams tikt galā. Tā kā tas mums ir, es pilnīgi uztveru šo apbalvojumu, kā mūsu mūzikas skolas kolektīvu pelnītu. Madonas mūzikas skolā Ingrīda Gailīte strādā kopš 1976. Gada un līdzās pedagoga darbam jau 36 gadus pilda direktora vietnieces izglītības jomā pienākumus. Manuprāt, tieši tas ieguldītais un milzīgais darbs mūžu garumā. Tas ir tas pats galvenais – nesautība, strādāt prieks, domāšana par audzēkņiem. Nu, viss, kas skolā ir tāds labais gariņš savā ziņā. Noteikti liela atbildības sajūta pret darbu, ko viņa dara vienmēr un visur. Un tas ir ļoti svarīgi. Un arī radošs cilvēks, protams. Ļoti labs atbildīgs, ļoti labs kolēģis. Labs cilvēks. Domājot par Ingrīdu Gailīti, man šķiet, ka tas ir vēl īpašs stāsts, jo kas nav raksturīgs un pat augstu vērtēts 21. Gadsimtā, ka tu savu darba mūžu un dzīvi velti vienai iestādei un jomai, un patiešām Ingrīda gan šis vadošais darbs kā direktora vietniecei, gan arī pedagoga darbs, tāpat arī viņa ir nesautīgi dalījusies savos talantos, man šķiet, ka tas vien liecina par cilvēka ļoti nospraustu mērķi, izvēli un pat tādu misijas apziņu, tā ka mēs varam patiešām priecāties par šādiem cilvēkiem, profesionāļiem mūsu vidū. Viņi ir savā vietā, savu darbu viņi prot ļoti labi prot komunicēt ar kolēģiem, nekad nav pārsteidzīga. Viņa neaprobežojas tikai ar mūzikas skolas stundu pasniegšanu, bet pat arī aktīvi darbojas kā komponisti. Tas ir liels pluss, ka cilvēks nav tikai savu priekšmetu, savus pasniedzējs, bet viņš ir lielāku redzējumu. Man ir bijušas arī kādas 4 koncertprogrammas, tādā plašākā mērogā arī Rīgā esmu uzstājušies, Latviešu biedrības namā. Nu, un tad droši vien arī mana grāmata, darbs ir bērnu kori, kura kalpo visas Latvijas augstskolām, kā tāds mācību līdzeklis. Šo garo gadu laikā esmu daudz kolektīvus vadījusi un daudz darbojusies, un tas viss droši vien summējas. Jāpiebilst, ka par 2003. Gadā iznākušo grāmatu Darbs ar bērnu kori Ingrīda Gailīte saņēmusi Luda Bērziņa balvu. Savukārt 2015. Gadā viņai pasniegts Madonas noda pašvaldības apbalvojums atzinības raksts par radošu darbu un nozīmīgu ieguldījumu profesionālās ievirzes izglītības jomā un Madonas noda kultūras dzīvē. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.